Spēlējām. Kāpēc tu nekur sākumā no nosaukuma Highlands? Play Create New World. A kā man te vajag izdarīt, cipa, man vajag publisku viņu uztaisīt, lai visi, cipa, citi var pievienoties? Vai tu atsevišķi nevar? Paru lielu. Tev nezinu. Kā tur viss notiek? Play. Es neuzliku viņu publisku. Es ceru, ka varēšu inveitot. Caur Steam. Nu, vai. Tā. Jā, rekord man rādas invite. Jā. Tur var draugus publišīt. Es esmu pludmalē. Pludmalē? Kas te jādara? Kas tu par kraftingu? Paskaties, krāpīgu. Līdzīgs kā 7 days. Točno? Jā. Ai, šitai nirākā arī rastā. Jāvāc tie te garie, lai uztaisītu klo. Klo? Tur ir viss samiksējums rasti. 7 days ir rasti. Deforesti? The Forest, jā, izskatās pagaidām kā rasts. Tu jāiet, karte ir? Ir. Jā. Variet dzīvot kaut kur pie treidera. Treidera. Kā izskatās treiders, tā zīmīte manī naudas? Jā. Evo, reku cilvēks! Viņš ir labs? Kāds cilvēks? Cilvēks teigā. Nu, dāja. Man baju. Es vēl ne. Nu, dāja kaut kur tūlumā, kas ko viņš darīja. Skries virs? Varš viņš ir NPC kaut kā. Par kaut kas bija rakstīts par NPC. Viņš man stāka šaut. Tā ir tīra, bļiet. Tīri tie te. Kuri mums ir jānošauj. No viņa labu lūtu var dāt. Pus dzīvība nostīs. Normāli. Kā šitos visus sūdi savā? Tā kā Minecraftā muš koks jādauz ar roku. Ar akmeni. Ar akmeni. No kur dabūt mazu akmentiņu? No sataisītu akmeni. Uz zemi. Vai tu jāsataisa vēl? Jā. Nihu josibē. Nē, man laikam jārstartē internets, ja nē, es šitie gaidīšu uz itskilu. Nu, kur man tos akmeņus raukt? Jūs, minūt. Akmeņus. Mēs taigā meklējumus var atrast. Tikai širāk. Vairs taku tur var uztaisīt, vajag izlučīt visu, saučīt. Saučīt, izučīt, iejaučīt, daučīt. Iejaučīt, saņūtīt. Es gribu kā par to bagiju, kur var uztaisīt. Rokā. Un mums vajadzēs ar zirgu, mal. Tik padudā, padudīt, padudā.
Es nesaprotu, kā dabūt akmetīs. Kur dievam paliks prosta rokā, paņem lielu akmeni, ieliec rokā un daudz. Ā, ir, rekur. Nu. Es tu stūgu vienkārši. Atceries to, ka mums nāks atkal ir bāze jau kā. Tu ļoti forši, ne? Tev ruku zombiju. Staigā. Helic. Kā viņš lec? Oh! Viņš ātri skrienev. Jā. Ko darīt? Mūc. Iesaku run forest. Meža. Tev jāatrod tāda mierīga vieta, kur ir jāsāk būvēt. Nu, te pie treidera vēl. Normāli. Nu, vat ir būvējis. Ja neviena nav nekur tā palēnā. Kaldi kokus. Vienīgi tas sunc. Zombiks. Šitais ir laikam treideris, jā, tā naudas zīmīša. Jā, paskatā. Kas te ir te treida? Ko es te varu darīt? Nē, tas ir kāds merčants. Pelēkā, nokritīsim! Nokritīs un sasitīsim! Kā es varu zināt, kas tas ir pa sūdu, es nesaprotu. Ai, stulbeņi te kaut kādi! Kas bija? Zināt vēl es kā būvēties. Un tu vispār labi. Uz kā būvēties? Kā būvēties? Tā kā ar B vai ar ko tu? Vai jāuztaisa building plans? Ev. Nu. Krešoja spēle. Kas? Krešoja spēle. Nokrešoja? Jā. Tev izmet ārā? Tu mūr. Play. Antoni. Play. Un es esmu gandrīz turpat, kur iepriekš. Nē, es biju dabūjis ābolu, man jau ir stāk. Šito koku man šeit bija nostus. Un tūlīt jau būs nakts un vispār forši. Tu ir kādi bagi šitajā spēlē ir. Bagi? Tu ej manā laivā jau. Tagad ātri, kamēr vēl viss tas rādas. Ātri, tagad. Nu, bļet, mazliet. Kāds bagi, bļet? Kur šitu bļet? O, šis rītīgs kalns pēkšņi parādījās. Cik skaisti. Nu jā, normāli. Nu tas vēl cieši. Nu nē, pagaidi, tu skaties visu. Nu mums vēl patin pat atpakaļ, ja vajag.
Razrabaļķi. O, vo, cik skaisti šitais kods izskatās. Vā, jā. Nu, ļoti skaisti, ļoti skaisti. Arbūģiks? Nu, ko tu te treideres? Kas tas tā? Puķi pār. Kas tas tāds ir? Airons. Arbūzi. Oh my god, ev. Wow. Cik skaisti dabas skati. Titanium. Sūdi zeme. Saplīs akmens. Šo saplīs, ne? Nu jo, majo. Kad uz to pusi skatās, kas te notiek. Tak nav normāli. Arī buziks? Var ar ko cilvēks? Bīži dēc, tik jās, tik nenotiek pasaulē. Šitā var bulžu sadalzīt? Jā, aizved mani pēc cilvēki. Ai, tu jau mani pie monstra vēlc. Kas? Man ir briedis pie monstra vēlc. Nu nevar pie šitā treida, te ir daudz šitie bagi, ir šitie visi. Tie treida. Nu, kā ir prom no tiem bagi? Varbūt tāpēc, ka es sadauzīju tos kokus lielos, jo pēc viņiem tā sāka rādīties. Te ir tā vēl viens treideris. Nā, nu maš iedat tam otram. Nāču! Un ko tu... Un ko tu vari bļaut uz viņa, es nesaprotu. Nāču, Marks, amīnošu tevi. Tev nakts pēkšņi parādījās. Kas notiks naktī? Potato chips.
Visur jau nav bāks. Kas tas par čest? Ir, bļa, tu bāk, tu bāk. Baterija. Būtie mambas lākā. Zem te būtu jālāk. Man bail pa mežu. Asma. Reku mašīnē. Saprati, ka man laib iet, ka tev viņš iet cipa vēlāk. O, grīti, nu vajag palasīt mašīnas kastēlu, tad varam likt mārtas. Vai reku stāvs ceļ. Tur nav kas kaņkā. Ai, ieraudzīja mani. Pats grīti, davai visu salasīt, vai? Oh my god! Cik viņš ilgi skries pakaļ jau? Kamēr tevi apēs, ar ko viss tev bija? Čikins. Lakins. Vā, tu uztais to te. Ar ko māja būvē? Pask. Viņš vēl skrien? Viņš pēc reidera skries? Ko man darīt? Kraftot tev vajag spīru un cīnīties. Es ar akmeni nevaru vienosies. Ar akmeni nevaru. Lien pie treidera nelīd, maš nelīd. Jē. Nu ej pie treidera. Your dad. Not. Es nesaprotu, kāpēc no šitā nevarēja aizbēgt. No tā viena ganas aizbēgt. Tu tagad tu apstājies, tagad pastāvi, ja? Ej, paskaties, kā var kraftīt. Vika. Nāc, reku, mātē, ka tie visu kāpšu. Dzirdēji? Arī nāc. Apstājies, paskaties. Spīru. Kā var kraftīt? Kā var kraftīt? Pat uztais spīru. Un tad dod viņiem puļā. Tagad esmu lielākā drošībā ar to spīru. Ko stāk skaļu? Tā viss te pazīt. Pagam liek šitos. Cik tev ielādējās? 70%. Drīz jau būs. No 12. 12 minūtes. Tas baks tur rādas. Ai, visāp spēlēm baki, tad tā nav vienas spēles. Man kaut kas pūļot. Vajag veidot jaunu serveri, laikam.
Nu, možda arī. Necērs tos lielos kokus. Tagad tik lielas spēles taisīt. Tikko jālas tas ir vajadē. Baģi lādišu man. Lāzera moduls. Un kā jā, visas tās lietas nepaņem? Jā, paskaties, Ja nē, jālādē ir gata pieci un jāiet alert gata aptīst. Nē, šitā normāli. Normāli bū. Fuck, dievs! Tas ir tāds milzis, jā? Jā. Mužiš tur labu kaut ko stargā. Tas milzis nāk, bet māja brūcina ar to kvalgu. Atkal nomirši, ko darīt. Jāgaida mani, karali. Divā tā cīnīsimies darīt. Smagi soļi viņi. Milzi. Cik viņam vajag? Nogalināju laikam. Vai kā? Milzi? Jā. Ar ko tu to viņu novāk? Ar spīzi. Tu čivo? No viespa. Kas viņam lūdzu labi? O, pistole te ir. Pistole jau dab? Niku jābļa. Vātrāk māja jābūt. Nezi dabūju. Visu sasaivot čestu vai sasaivot. Tur vajag, bļet, tāja spēlē tā nopietni, ir cīnīties, izcīnīt, tu mēs pirmo vietu. Nē, uzceltos, mēs tur var tu māju lielu. Lielu potu, bļu. Mēs apsolu, kas ar spīru viņu nogalināja. A viņam iekšā bija viens Iron Ors. Okay. Milzi. Jā. A kur tu to pistoli rā? Tur no tās mājas, no kuras viņš iznāca. Kad viņš sargāja. Nu, ja. Tu mājā. Viņš kritiņi vēl vairāk kā pizdi. Ko tu čia beigts viņu beigt, vai cēl kā pizdi? Īstenībā nebija nemaz tik saržģīti nogalināt. Jo skaties. Es iesitu, jā, viņam. Tad aizbēgu prom. Kur tu viņam? Iesitu viņam, aizbēgu jā, prom. Un tad atkal iesitu, aizbēgu prom, viņš jau vispār netrāpīja. Tu situm bēc, situm bēc. 4 minūtes. Kā man savas mantas savāk, ja tur tas cilvēks nošaut viņu? Nošu. Dabūsi vēl lūt. Atšaus mani paši. Nē, atšu. Atšaus. Ja tu jebaļnikā ieliks. Jā, ja es tēmēt mācēt. O, man ielika. Un es ņem nezinu, vai trāpīju.
Žmiec, bļai. Ohuj, pazaudēs, dabūsim nākamo pistoli. Tur kaut kur iesam lūtot kaut kādus. Evu, palīdzās. Kā automātus var. Oh my god. Viņš tagad neatkasīsies, vai ne nomanis? Nu, šādi. Nē, gan trīs mums šķiet, viņam trīs reizes. Un kas ar to dziesmu? Ar spīru iešķelam. Jā, viņam tik ir ierocis. Jā, tu rūk. Mums jādaboja aeroči, patronas daudz viskas. Nošāli! Nu, vai jāatsalūt. Dabūsi patronas. Mums jā, patronas būs. Bandziuga ar maska. Jā, dabūju 10 patronas. A ko vēl? Viss, jā. A ko viņš tur sargāja? Tur tu biji? Nu, nē, viņš te vienkārši atnāca viņš šeit. Viņš pie treidera stāvēja. A, nu, tu vismaz patronas dabūji. Māju vai būvēt, sasaigot pistoli. Es gaļu dabūju, gaļas gabalu. Sēnes, rekur. Sliktas, bet man šeit. Mushroom can be eaten. Gan jau jausi. Neticu, ka tā patvarēs. Stoma reku kaut kāda. Ā, mana. Stoma reku kaut kāda. Can you meet me halfway? Right at the Portland's where I'm going. Nav jau te tik traki, ne? Jā, normāli. Man patīk, es nezinu. Diva tā jau... Man es izhujā arī diva tā viņus visus. I'll be looking now. Not new. Es nevaru, man pilns inventorijas. Es nezinu, kur... Ko ņemt, ko izmest ārā. Kātu buldingu, tavai buldingu plānu. Kas tur jātā? No koka uztaisnāk. Aizdzēr, ir tev par tas ir bulding plāns. Pagaidi, man ir izdomāt, ko no somas ņemt un neņemt. Tev man vēl minūte. Un cerams, ka satrušu. Bit vai mat. Ko lai ar šito samēm? Man ar šito? Tās baterijas un nagos vai paņu? Titanium varbūt. Nākamā to arī domāt, lai mašīnu tur var sačinu, jā? Labie loveru metu nost. Un sēni mest nost, turbūt. To, ko tu daudz vari salasīt, vēl met nāk. Ieroci ergiņu nevajag var mēs pilni, ne? Jā, nākam mēs tos var pielisīt. No Tai teinījumu varbūt var paņem. Patronus ar nevajag, kam viņas... No. Labi, ķirbu. Var visu sabāt. Ķirbi jau daudz var mēs nāk. Nu, ja te varam dzīvot kaut. Pie meža bloku. Koku tā vajag daudz atdzīvot pie meža. Tūls, building hammeru man vajag. Building hammeru? Jā. Taisi building hammeru. Tad tu varēsi buildingot ar kuru koku reflektu. Vai ir kur? Vai ir elika tās metrīs? Jā, es mācīju, sajam. Nu, kad ir dziesmu stāk, tad es sāku līt lietas. Tā, join. A kā man tevi atrast? Ā, es tevi tūlīt invaitošu. Atnāc invaits. Kur? Nē. Nē, tā. Tagad. Arī nav.
Nu, vod, tu esi var indi. Oh my god, te ir kā rastā. Nā, vo, atnāc. Kā rastā? Viņa redz. Tev tagad jānāk pie manis. Tu pamanas šito, kad vērts ir. Atsūti vēlreiz to tev. Es izgāju ārā. Nu. Atsūti to invaidu. Atsūtīt? Jā. Nē. Nā. Nā. Ir. Ibrēks. Piem. Nu, kas tu man notiek? A te verta ļoti ir jau. Man jau nekas nenotiek. Kas nenotiek? Nevar nekas. Kā var nebūt? Kā var to? Es nevaru džainoties. Kāpēc? Ko es zinu? Neiet. Tev raku zirgts. Ātā. Hev! Es ar zirgu jāju. Nu jā, te varat. Kur es esmu pie tevi? Kas esi ir, Džaini? Jā. A, kur tu esi? O, tev rāda manu vārdu, es tavu vārdu redzu tālu. Kur tu tālu redzi? Tavu neredzu, jā tālu. Kā tu neredzi? Manā pasaulē ir vita vai ne? A kā es to iepriekš izdarīju? Jau. 12 poki dabūju. A kur tu esi? Man tevi nerāda. Čet kartē nerāda. Kur tu manu vārdu redzēji? Vienkārši skatoties uz tavu pusi man rādas tavs vārds. Es tevi to skatoties neko nerādu. Nu, redz, redz. Es pirmā dienu es panedēju. Tā, guldi kamuru uztaisam. Priš, kam tev viņa? A kur tu māju, ap kuru tu vietu esi? Es tu māpē mani nerāda? Nu, ne. Nopietni. Nu, nopietni. Oh, ap mani šauj. Viņš mums kreis pakaļuļi. Tu nomirs, ka tu spalnosies tepat pie tā koreņa. Nošāvu vēl vienu. Vēl vienu, ka par tu jārīt. Mūcis vēl zombijs. Pa man te veči trīs gabalī. Kas te ir? Kur tu manu vārdu? Kas tā par skaņu sākās? Tev, ting, tev, es mūcu tev. Vari dzirdēt? Jā! Nu, tad nāc tā mani. Bet tu tu esi. O? Es neesmu tu. Naktis panarīt. A kā lai es tiekuru ko kazarnu? Izslau kazumu? Davai tu parādi kartē, kur tu esi apmēram. Es esmu pie tā treidera. Tieši pie tā treidera otra. Nevis tev tuvāk. A kur tu mapē pazudi? A, es esmu tā kā pie cirvi, starp cirviem treidera. Es esmu uz tā apļa treidera starp cirviem diviem. Saprati? Tā, tas ir uz turienu man jā. Kā lai šitiem parādās? Pa kā vārdu tu varēji redzēt? Kartē vārdu rādu. Man gan rāda tevi mapē, gan man rāda tavu vārdu. Nu kā es tik labi dzirdēju, ka tu dauzīji kaut ko, es nezinu. Man tevi nerāda. Un man šauj?
Man tevi nerāda ne. Kas man šāva? Ā, šitais stūbenis? Kādu tu tu man jūs šāva? Vai tu tagad rādi manu kartu? Es redzu tavu vārdu. Bet nekas tevi neredzu vārdu. Es uz ceļu uzgājušos. Bet es teikšu, nav tāda mierīga vieta. Jā. Sumirēja. Visi ciemas. Visi ciemas sumirēja. Tad es jūtu. Kumali. Zreiz būt cerklē. A te var te ļoti var uztaisīt. A kur te ejt? A kur man jāiet? Tas ir pie cirvīša, jā. Es kaut kā te ejt, bet ejt. Es tu esi mežā tagad? Kaut kādu būtali rūdenā, bet lieku tumšu palīt. A kas tur redz, ko tevi redz? Tagad es tavu vārdu redz. Es jau redzēju tu tajā mapas galā un dzirdēju kā daudzi koku otrā pustolis galā. Pazudējumā tāds. Ai, pazudējumā. Tu jau māju uzbūvēji? Nu, ko skraidi bija kaķi pa klikā? Lai zirgu viņa par dabu? Kāda bija kaķi ka manē? Es esmu meitene vai čalis? Čalis. Tu arī? Čalis, dori. Durvis. Tas, ka cik dzīvi, tas trīs, cik? Trīs kūkas, ko šāties šķiet. Kāpēc tu zirgu dabu? A kas šitā kā lūti mārāk? Kā te čistus uztaisīt? Ko? Tu vari viņu savākt. Tad vietas nav viņu parījā. Kā čestu uztaisīt? Čestu? Jā. Skaties, jau jāuztaisīt. Man tā liekas ir galvas. Salūz akmeni savu koku vajag pieskaldīt mani akmeni. Man ir kokas. Cik tev vajag? Kā? Septiņi. Astoņi. Reku koki. Atradu es pati akmeni. Tu skrien viņš tur. Reku skeli. Ej, iepdod, liec, tīri, es visu... Ej, viņš mūsu māju daudzi. Daudzi jau arī. Mēs tīri vai. Viņš pietu atškaidīt. Izlūto viņu. Viņu atdauzītos. Jā. Uš kie. Tā, kas spīram ir, kur spīrs? Tu nevajag ēst. Man daļ jau ne. Jau re, kur izlūto viņu. Paņem tu to koku un neņems ir ne. Kur viņš ir? Varu. Paldies. Ločus divus tev. Nevajag ēst? Man ķirbis ir. A kā viņu? Pusim? O, apā. Arbuks apā. Kur man spīrs ir? O, bet jau to. Tu jau kasi cik bīstams un brunots. A kur durvis? Nav? Stalts. Nav durvis. Tas, kas tav stalts. Es kraftoju vorbenču. Davai. Crafting bench, jā. Tā. Liekam benču. A kāpēc viņu nav rūt? Liekš čitam kaut kur te. Liekš, ā, paris. Te kur? Ai, ņem tu liekas šie. Te tak vajag nospiest ar kreiso pleisi tad uz. Pausti. Kas tā par skaņu dzirdēja? Nē. Kaut kas cipa tā kā zzzz. Suņi ir reizbēris. Dzirdi, kas visi ciema suņi? To un spīru var uzsiesīt, teikt, pieci sakti. Ostu, reku čestis. Reku gaismekļus var taisīt. Pasporti, bet nevar reku čestu var taisīt. Reku čestis. Es uztaisīju jau. Stikla durvis. Logu. Akmeni, reku jau to pečku var uztaisīt.
Reku tos te apkārt mājām ar uztaisi dzirdu. Ko? Tos asmiņus. Asmiņus. O, tos vajadzēs. Kas tas ir? Painting? Reku kaut kāds painting un zirga bilga. Tā kā glezna. Glezna? Uztaisīsim zirga glezna. No, par mēs mēsdicam. Tas izliks zirga zirga glezna. Tā ir zirga tur glezna? Tu ko, jo ko? Ko tur nevar izklapoties? Nē, es nepies. Zirga glezna es. Nevar jau to zirga glezna uzmēt. Man, tu redzi, kāds man ir nazis? Šeit zirga glezna uzmēt. Nu, Edzi, tu pati viņu nevarēji. Nu, nē, es varu tikai. Kāpēc viņa būs otrādā? Ā, nē, nebūs. Bandētus nevajag taisa? Viņš jau kāds pagaidīja jāuzliek, tā kā viņš spogulī skatītos. Tev. Kā spogulī? Zirgs skatās spogulī. Redzi. Ko tur vēl var trapinot? Reku dārzu varam farmēt. Abi reizē varam izmantot. Paši kas. Stone Axe vajag uztaisīt. Iro un ingotus mums vajag mums pečku vajag. A kā stone vajag uztaisīt? Campfire vajag uztaisīt. 5 lūdzi vajag. Vajag campfire kūrīt. Es ceru, ka mājās taisīt. Ar ir profesors nav. Ko? Kas tas ir? Nogulis kūrīt. Nav. Skeletam mierīgi blakus stāvu. Es mani neredz tur. Papi! Es kādu skrūnu. O! Stone Axe uztaisīšu. Tā, tā. Skampo. Evo, atnāca! Vat atskārē, ka man pagāju. Aizirgi viņu nobūst. Vai kāpēc es? Tagad es arī. Man salūza uz pīrs. Man pusā ir. Nazis. Ar nazis, jā. Nomuši. Izlūtoji? Jā. Kas tur bija? Lūpetes. No lūpetes labi lieta var. Man vajadzēs. Es uztaisu lūpes tur uztaisu. Brunas varēs uztaisīt. Lūpetām. Bet šitam ir viss ar to plējs. Es uzdums, kur likt tev? Nezinu, te stūrī. Nē, te stūrī. Nē? Nu, vēl tagad uzliekam sēnīti, varam izt. Cepsies sēni? Kas cīdā? Sēnes, viņi pēc necepās. Kāds zaļas var būt. Kur tikai gaļi. Sēnes necepas tās. Jā, zaļas sēnes var kalbas. Rūka, virga. Reku akmenis spīru varam uztaisīt. Kūka nav jau pieredīt kūka. Es uztaisīšu stiprāk spīru. Kurā kūku daug? Tā lai man ir jūs. Neierauga neatīšu. Lec salu uz akmeni. Kas tas? Vai tēniem? Es nevaru. Akmeni nav. Kvarts. Tā ir ak. Kvarci? Izmēšu. Otrā diena jau. Nu, reiķin, es vienu spēlēju. O, rīts augsts, ir tik putniķi. Jā.
Ja mums ar durvju nevajag. Lietus līdeļa. Ko es gribēju uztaisīt to? Tīru akmenis. Ir prātā. Tas kā lietus gārtē. Tā viņš tā mēs. Ar te durvis nevar iet? Kaut kā arī? Jā. Nolies to pulci, nemētā. Edz, kāds man akmenis arī. Var durvis? Tā. Kur ir dors? Jāiet kloks tavs, es neko nezinu. A kur durvis ir vispār? Es saku, varbūt nevar. Tad vajadzētu, Mums jau daudz nav, kas izučīts. Bet tur durvju nav. Tika galdā. Nu, mažiņi nelien iekšā vienkārši. Ā, reku galdā ir durvju. Es teicu durvju. Ja būtu stikls, mēs varētu stikls uzsūt. Man daudz ir. Es bļet nevedzu, mēs sūdīju. Kur kas čors ir? Cik mums lielu māju vajag ar trīs stāviem, diviem? Nu, mums vajag. Torča nav. Tā man šitās. Šauj man. Kas tev šauj? Kas man var šaut man džubetē? Nu, kurienes? Kas, kur tu aizvēlties? Prieks šūpēj. Nu, kurienes mums šauj? Pīdi, nu, lampi. Au, es nomiršu. Nu, kas notiek, ja es nomiršu? Es atkal būs jāskritā. Davai načur. Ej, vēl zombijs lielais ar kvaldu. Ej, nostik tu viņa tagad. Bļot, visa zem arī. Es taisu kursu. Kur tik agresīvi? Kā viņš lēc? Ko tu tur vispār fucking redz par to tūpus? Kā tu tūp sārā ir gaišs? Nu, kas? Nakti. Nav, ir tu ir gaišs diena. Kāds gaišs? Tu paskies ar panāri, kur mēs gaišs. Es nezinu, man ir gaišs saule, re, kur jau pusē. Man nekā nav. Kumši nakti. Tumšā nāktē, sāļā, sāļā. Tā, vajag uztaisīt. Gribu iet normāli koku paskaldīt, ja mani kaut kur caur krūmiem šau. Bet kā uztais akmenu vajag dabūt? Arē, kur viņš ir. Akmeni un mūti vajag. Es nomiru jau. O, tu jūs? Nu, nē. A ko es gultu? Tu gultu neuztaisīt? Vajag uztaisīt gultu. Es redzu tavu 32 metri. Atpa divās vietas. Jūpā. 26 panāk. Es tev cūlī parādīšu kaut ko. 6, 5, 6. Reku tavs rumu. Cik daudz tev būs. Es tūlīt būšu klāt, neko neēksti. A kur māja pali? Pazūdēja māja. Bļiet, pizdā spēlēma. Skaties sev uz mani. Redz. Reku tavs rumu. Jau reko šāvējs. Ko darīsi tu šāvē? A ko tu rumzi, ko nezinu? Es nevaru, tu šāvējs. Nav tur neviena šāvē. Ir. Tad, bļēc, viņu varu palūt ar tu rumzi. Re, kur viņš stāv pie tevis blakus? Redzi, viņš mani neiztīk. A kāpēc? Tā, re, kur vēl viens šāvējs. Es viņus neredzu. Viņš reku staigā.
Dagam no tās spēles. Es saku, te daudz bagu ir. Bagušos. Paga viņš sāk iet prom no somas. Mašīna šķīlētā. Atbagosies. Nu ko, man visu laiku tagad naktis, bet izdībot vēl pāri. Viņš stāv, tur viņš nošos, lai es eju prom. Kamēr es vēl izlīdzu. Man ir naktis. Saproti visu laiku. Man nav rīts. Viņš šauj! Šauj! Es varu salūtot pistoli, ja paņemt. Nazi visu svarīgi. Sanes tev iekš. Viss tur ir svarīgs, klausies. Es viņu varu salist. Ja tev vēl. Jā, es nevaru izlūtot, viņš tur stāv. Es mērīgi varu, es vēl vēl. Kur māja viņas ir? Nu man nerādīja. Es kur ir māja? Es māja? Jā. Kas tev ir? Es nesaprotu. Mums vajag par jaunumu žieju. Es teku bāgi, bāgi. Un jāgaida, ka viņu mūs redzarbūt atelsis, jo tāpēc, ka taisa. Šie to vari panūt? No ko viņa tad tik maksā tik daudz? Tik tas nebija. Oh my god! Nu, es tev atnesu visu. Es nezinu, kas tur bija, bet neizskatās, ka jā. Vēl tur palika. Tā jau vēl pārāk. Nu šitā jau mēs varam spēlēt. Ka mani neviens neredzēja. Nē. Tevi tur novāči, man visu laiku naktis. Un dienas nav. Es tik lūtoju, mani neviens neredzēja. Tas nav normāli. Paskat. Tas ir ļoti mani. Es sāku mums iet bļa GTA spēlē. Es negribu GTA. To te serveri, kuram neko nevar izdarīt. Man nepatīk te visu laiku, tikai šie te sūdi. Kādi sūdi? Tu krievu serveri stūki. Ā, nē, tam ir angļu valoda. Serveri, mēs tur. Mēs tur spēlējām, atceries, kur gribēja žiguli nopirkt. Tur ir angļu valodā sarunas. Nē, atceros. Kādi šis? Man tagad tikai gaisa. Žiguli gribēja nopirkt. A, tu līdz jau būs tumšs. Man tagad gaisma. Es eju to tebe pizīt. Nos, kur ir tas šāvēts? Jā, viņš šāvēts. Man gaisma. Tev diena, man nakts. Ahujenis, vai? Pagaidi, tās kāpnes vajag. A kā noņemt kaut ko, piemēram? Nē, nu nē! Palīgāju. Čikenis. Es nositu čikeni. Es nevaru iziet no šitās tūbā buildinga. Es nevaru iziet no viņa. Es nesaprotu. Tiešām, nu kas ir šitais tūbais spēlē? Saliku te visu tā nevajag. Evo, es no čikena i olu dabūju. Es zinu, ka dabūju olas. Es uzcepu šo olu. Parēbis. Ā, distrojuri. Pakam necepās tas tūbā olu. Tā ola cepsies? O, izcep olu. Negribu olu jau. Ceptu jaicu. Evo. Negribu. Reku, jā. Es saku, jāiet GTA spēlēt. Normāli mēs tur, ja gribam, visu laiku var, piemēram, kaut kādu spēli, kuru var līdz pat pavasarim spēlēt. Reku cūka, bļet, es redzu cūku. Kur tu mani redzi tā mājā? Cūku. Nu. Nē, jau tiek. Nu, mani. Roksi. Par muksi. Roksi. Kā muksi? Roksi. Kā stamina? Kas es ticis pie gaismas? Vse. Izlūtojam roksi. Dabūju gaļu ādu. Vecā. Kā gaismā dienā. Arē, kur kāza? Es redzu kāzu.
Neviens nospēlē vienu dabu. Mieru. Viņi jau taisa šito palēnā mušu. Man šauj, es nomiru. Es nomiru atkal. Kas to? Nē. A man viņš šaus? Man jau arī sīt. Tagad jau tik āzri neatnākšu. Es tevi varu izlūkt. Es to šāvēju sterecēju. Tev atko varu izlūkt. Oh my god. Man tikai šķērķi. Tas tik nav normāli. Man šāvēju vispār. Normāli tevi šauj mani, ne? Izcēc. Es ceku gaļu. Normāli. Dabūju plāksteri un kaut kādu spīdošu kociņu. Karta maziņa, bet... Ā, vot reku tu šāvēji aizies izdarīt. Šaus? Tas, ko tu redzi, viņa jau ka šaus. Viņš nešauj man. Jā. Es viņu novācu ar spīru, bet... Oh my god! Kāpēc? Dabūju patrāvu. Kur otrs? Oj, tas lielais mūsas. Tas mani novāc. Jā, bļa, tas mani novāc. Novāc? Jā, tvāk. Ai, negribu šitās viži valkas, man jau viņas ir apsarījumušās. Es gribu ar mašinu braukt, naudu pelnīt un jebal nāk. Nopirkt drēbes normāli. Tev negribā? Ko? Nezinu. Es jā. Lai viņi tur. Tas ir serveri, zikā par to serveri teica. Reči cipā kā. Nu, ja tu gribi, var piemēram tas. Nu, kur mēs atceries, lasījām, braukājām ogas pa tiem te ar mopēdiem. Nu. Un kur daudz naudas dabujām. Nu, un kāpēc nesitam stūbenī? Nu, kāpēc tam nesi? Atkal nevien. Tāpēc duškas pagaļot pēļ. Lai razarbočiķi sataisa pirmā, bet lai žārā spēļ. Gagumā. Es viņu udalīt. Uz akautu izdzēšu. Tev, Vika! Ko? Fantasy Craft ir apnoļiņi. Jā? Yeah? Liela. Liela. 294 megabaiti. Wow! Tev tev tik ir mega. Tev tik ir mega. Jā. Mūs karti daudz. Tā ir mega. Apdēļas. Mega, mega liels. Mums pusmāja ir sadauzīta, tu zināji? Ai, ej! Ej jārā no tās krapu tīnas. Man šī fantastika kraftā paskatīt. Davaiciem visi rabočiķi salabojiet savu gējumu. Jūs pīskas stūvi.